Tā, šitas šeit, tā, kas te vēl teis? O, oh, beis man besi jārā, nu. Tā, te. Ejo, kas tu tāds, blē? Ko? Ko tu te dari? Ko? Lūsies ārā no manas mājas, bet tu ir policija izsaukšu, ko? Blē? Un jojojo, mani mazie circenīši, nu ko, Uldonam ir jauns videoklips, un kā jūs redzat, šodien pie manīm ir jauns viesis, dārgie skatītāji, un tas ir Slimet! Tas darāva Slimet, čau, veicīt, nu kā tu jūties? Nu, tāds ļoti labs sajūts, tāds sēd, ka es tevi papisīšu normāli. Nu tā normāli domā, tu tavs prognozes, ka šodien mūsu Mortal Kombats, būs tev neveiksmīgs, tev tā liekas. Man tēmīgi. Kāpēc? Dievi man nebūs. Nebūs šodien? Nē. Kāpēc? Būs taču. Atkal ielās būs boiņa. Šodien ielā būs boiņa, jā. Spēlēsim Mortal Kombat viens pret vienu. Kā Edijs teica, viņš negrib it kā spēlēt visas desmas. Man liekas, ka nav īsti jēgas. Nav īsti jēgas. Kroču spēlēsim līdz kamēr. Pirmais, kas dabūn 6 uzvaras. Jā. Jo principā, jā, pirmais, kas dabūn 6 uzvaras, tas, nu, tas jau ir uzvarētājs, jā. Es domāju, ka jums būs interesanti skatīties, kā es nosūkāju vēl. Jā, nu veids. Nu ko, kā jūs redzat, dārgie skatītāji, mēs esam Mortal Kombat 11. Mūsu ikreizējā ielās būs boiņas spēlē. Tā, nu ko, Edija, ar ko mēs sāksim pastāst? Kurš būs tavs pirmais karakteris? Pirmais... Ar ko tu iesi šajā visumā iekšā? Es pat īstenībā arī nezinu, ar ko tu īsti izvēlēties. Raiden tu ņems. Raidens. Ok. Edijs ies ar zibens zeli ārā, ja? Nu labi, nu tad Kung Lao. Kung Lao, lai iet Kung Lao pret tavu Raiden. Es nezinu, kā man veiksies, bet nu skatīsimies. Let's go! Tā, un mums ir ieradušies mūsu karēļi, Slimet. Vai tu esi gatavs? Raidens pret Kung Lao. Šeit izskatās, ka būs spēcīga cīņa. Būs spēcīga. Wow, nu davai, Edi, davai! Mēs to varam izdarīt. Es jau vispārībā nemāku spēlēt. O, vienīgi, kādi. O, reiz. Labi. O, labi. Labi, uzmetam viso. O, Raidens! Nu, bļo, kā viņam stipri tie sitie? Nu, davai! O, labi! O, stipens! Labi, uci! Šis bija ātri, šis bija ļoti ātri, let's go, Kung Lao! Labi, vai rādu? O, labi! O, nē! O, labi! Jā, bļo, nu nē, nu... Ej, o! Labi! Īstenībā es ar šito tevi... Jā, nu, dvai! Labi! Nē! Bļo, ka man rokas pilnīgi jau bīst! Nu, davai, nesvīst, Edi! Labi! Nē, tu man bišķiņ, atstāsts. Es tā ļoti ceru, ka tu man bišķiņ atstāsts. Nē, jā. Šeit ir viss. Jā, būtu viss. O, viens nulē, jā. Slimet, finisher, baby. Let's go, izbaudam Vitality! Nu ko, Slimet 1-0, veci! Pirmā cīņa, diemžēl, ir zaudēt, ka arī, protams, mēs aizmirsām atgādināt video sākumā, ka būs arī sots. Būs arī sots zaudētājiem, bet tas būs video beigās, tāpēc stay tuned. Tā, nu ko, ejam tālāk, otrā cīņa, Edi, vai tev vajag izlīdzināt, 1-1 vajag paņemt, saproti to? Vajag paņemt 1-1. Vai tu izvēlēsi pirmais? Nu labi, davai, es izvēlos pirmais, lai tas būtu Skorpions! Iesim ar Skorpionu, es ņemu Skorpions. Man kaut kā ar Skorpionu tīri labi patīk močīties. Nu Skorpions, šī ielās būs boiņa epizode, bez Skorpiona nav tā. Man liekas, ka jā, tā ir, jā. Tāpēc. Šaukāns! Nu davai, let's go! Šaukāns pret Skorpionu, let's go!
Nu, ko, let's go! Skorpions ir ieradies un Šaukans. Nu, Šaukans ir labs atceries. Nu, nezinu, man liekas, viņš ir diezgan lēns. Nu, viņš ir lēns, bet viņa sitiens ir spēcīgs. Atceries, viņš ir draudīgs, viņš ir bīstams. Tāpēc, nu, Edī, man liekas, ka šis varētu tev saiet, man liekas, ir labi. Labi. Jā, protam. Nu, paskat, kāds ir. Labi. Oooo, nu, davai. Nu, kā tas ir, ka tas bloks nevienu? Davai, Edī, strādājam! Mēt šurmēdā, jāāā! Oooo, mirī! Nu, pasiņķi, ka viņš ir... Oooo, mažīgu, jāāā! Jāāā! Unci, Skorpions! Mans pavēlnieks! Let's go! Viens no le! Nu, davai! Jā, ooo, nu panāču. Oh, mirīgi. Jā. Kāpēc viņš to bloku vietu? Jā, viņš. Ejo, nu. Uzpied, nē. O, labi, šo ir. Ooo. Labi. Jā, ņemam. Uj. Labi. Uzdūrī! 1 milimetrs līmēs! Baby! Ok, bet tev ir cerīgs. Atceries, bāržīs arī paņem rambas. Uci! 2-0! Un izbaudam fatality! Nu ko, 2-0, Edī, es esmu 4 cīņas tuvāk savai uzvarai. Jā, man patīk, ka viņš reiģi, jā, vitality. Nu ko, davai tālāk. Trešā cīņa, Edī, tev vajag steidzam kaut kādu trumpu laist ārā. Kurš būs tavs trumps tagad, pastāsti? Skorpions! Tagad būs Skorpions? Man mēneči patīk, svalīgs tam es vienīgajam atceros kaut kādas kombo. Nu, davai, ja Skorpions, tad Sub-Zero! Nu, kurš gan cits, ja ne Sub-Zero? Let's go! Tā, nu ko, let's go! Kas nu tavs Skorpions ir ieradies, Edī? Viņš ir bīstams, atceries. Es tikko ar Skorpionu tev vinnēju, tāpēc, nu, nepievilu Skorpionu. Man Sub-Zero arī ir šeit! Nu ko, lēdz pēc ugunī! Nu, davai, Edī. Mēs to varam! O! Labi! Ouu, pa žoklīti, labi! Pagā, kā es sasaldēju? Ouu, labi! Labi! Ej, dīkstam! Kur viņi ir gājies? Kāda fucking vienkā? Ouu, labi! Ouu, labi! Ouu, labi! Ouu, labi! Paju, paju! Pagadiet, es labi izskatās šobrīd. Ok, laikam izgāršu, tā? Labi. Ejo, es maisā! O, labi, tā nāk. Labi! Aaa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 
Nu, Edi, man liekas, ka ir ļoti liels problēmas šobrīd. 3-0 rezultāts. Tev ir kaut kas steidzīgi jādara. Un Fatality! Sub-Zero! Mans valdnieks. Sub-Zero! Ceturtā mūsu cīņa. Tev ir sročni kaut kas jādara. Nu, es laikam šoreiz iešu ar Noob Saibot. Mans būs Noob Saibot baržī mīļākais karakters katrā ziņā. Es atceros, ka es pagājušajā cīņā ar Noob Saibot uzvarēju. Nē, Bāržīs paņēma Noob Saibot un es viņu uzvarēju. Viņš bija baigā šokā. Nu, davai tāpēc ņem Noob Saibot. Ko ņems Slimēts? Tu vēl domā, tu vēl tā nevar izdomāt arī. Nu tad jā, Devorā! Edijam, ja jūs atcerieties, varbūt kāds ir skatījies pie Slimeda mūsu pagaišā gada Mortal Kombat X, Edijs
vienu cīņu pa pagājušajā gadu uzvarēju tieši ar Devoru. Nu, davai, ejam, skatīsimies. Nu, ko? Nu, Psybots ir ieradies ar savu superīgo āķi. Nu, bet Devora ar savām zirneklēm. Man nekad nav paticis pret Devoru cīnīties, viņi ļoti spēcīgi. Nu, davai, Edi. Visu vai neko, vecīt, visu vai neko. No, redzi, paskaties, kāds viņi ir. Viņi ir zībenīgi, Edi. Redzi, paskaties, dar. O, labi. Paskaties, redzi, kā viņi atvēra. Nu, davai, redzi, soņi vien. Nu, kādā? Labi, uzmanu visu. Paskaties, redzi, kā viņi mā. Labi. Labi! Ooo, labi! Sanāk no tādiem fucking atalbumiem uztaisīt kaut ko! Ooo, Fatals! Labi! Uuuu, Edi, būs! Šis būs, Edi! Pasies, man viss jau ir palicis vēl pavisam maz! Ooo, Edi! Nu, nāpļoj! Vai! Viens milimetrs! Oh my god! Viens milimetrs palika! Oh my god! Labi! Studijā! Labi! Tu kāpi ir notiek! Labi! Un nekā savādāk, Edi? Labi! Labi! Kāds? Uuu! Vēl pa šoklītī! Davai, mums jāizlaiž! Jo! Un izlaižam mūsu jauno garu Noob Saibot 1. Nu ko, final round, Edi? Oi, cik tas bija easy! Uz Noob Saibot trikiem nevajag uzdēties. O, mierīgāk! O, labi! Vai! Labi! Davai! O, labi! Tas ir mans! Tas ir mans ļaunais gars, esīt. Labi! Labi! Paskies, kā tu savus mušiņus! Oi, šeit tu nevēlas! Nu ko sākam? Sākam, mums jāpaņem! Kāpēc? Man neviens! Paskies! Nesitās! Paskaties! Jā, iemetam akaciju! Ooo, critical! Jā! Let's go, baby! Baby, izbaudam Vitality 4-0! Izdevās Devora! Vienmēr man nav patiks pret Devora cīnīties, un jā, tomēr sagāj. Okei. Tā, nu ko, Edi, nākošā mūsu piektā cīņa rezultāts ir 4-0, ļoti kritiska situācija, vecīt. Tev ir steidzīgi, jākam beko, vai arī būs baigi, baby. Te ir viss, te ir zāģis jau, jā? Es domāju, ka es jau varētu iet. Jā, varētu viss jau beigt? Nē, nu, bet vajag, lai ir pora, varbūt uztaisīs comeback, nekas jau nav zināms, saproties, vēl jau neko nevar zināt. Nu, davai nākošos fighters. Tā, mūsu piektajā cīņā, es visticamāk. Nu, ko tu ņemsi šoreiz, Edī? Davai, tu tagad izvēlies. Vai nu kotā. Kaut kādu meiteņu battle mošku uztaisam, es nezinu. Nu, davai, tu ņem Kitānu, es paņemšu Džeidu. Okei? Davai. Nu, davai, uztaisam meiteņu fight vien. Tā, nu ko, Kitāna, tava Kitāna izskatās ļoti dusmīgi. Mana Džeida arī. Nu ko, let's go. Te jābūt ir, man liekas, ka Tedijam ot šito ir jāpaņem. Nu es nezinu. Beidz, melo skatīt. Nu beidz, tev ir jāpaņem šis. Jo man te īpaši nav nekas tāds īpaši. O, labi. Redzi, tu paskies, ko var. Tu neapšaup. Tās ir kaļāvās. O, labi. Nu paskies, vecī. O, Edi, tu ko? Au, pa žoklu ar amuru! Ne, ai! Uz fatalver! Fatalič, okei. Mana Jade izskatās ļoti nobijusies šobrīd. Bet nu okei, Edijs mums atstās. Labi.
Labi. Labi, uci, uci, let's go! Man jau likās, ka šis ir pakās, bet nu okej, okay, Edijs man iedeva. Labi, ko tu te nāksi, buļbīt? Oj, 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 oj. Okej, okay. Tu negribējies ar stobriņu? O, un laiks paģieties par... jā. Nē! Labi, paģiepsimies. Man vairāk jāstrādā ar savu šito ten. O, Jade ir tā, kas man vienmēr tā kā... O. Wow, Jade! Davai, Jadeiņ, Jadeiņ, Jadeiņ! Jā, labi! Nē, Jade! No! Evo, ar vienu divreiz! Ar vienu tavu blogu! Oh my god! Ar tu pirmo... Fucking nav iespēja! Bet tu paņems, tad čokai, pasēc, cik tev palicisi! Oh, nu jā, nu jā, nu jā! Final rounds, let's go ar slimetu! Bāc tā Jade, es nevaru saprast viņš! Labi! Nē, es likti! Ai, Kitana! Labi! Vo, šito es arī gaidīju! Vo, labi! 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 Nē, kāpēc viņi pārvēršās? Nē, nu nepārvērties! Labi! Labi! Evs, te būs ļoti līdzīgi, Edi! Izdevās viņam! Labi! Nē! Jade! Oh, fatality! Nu ko, rezultāts ir 4 pret 1! Edi, beidzot sāk taisīt comeback! Edi, let's go! Izbaudam fatality! No, nē, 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 šis bija pārliecinošs, pārliecināts Viktors. Nu, davai, Edi, varbūt tagad sāksies 4-2, 4-3, 4-4! Jā, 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 labi, turpinam! Tā, nu ko, ejam tālāk, mūsu jau kura cīņa sanāk? Mums ir 4-1, jā? Tad tagad ir sestā cīņa, jau sestā cīņa ir mums. Labi, tā, nu ko, Uldons varētu pamēģināt šoreiz, man liekas, ka... Es demšu. Tu ņemsi milzi? Tad varētu arī varbūt milžu cīņu uztaisīt, es īsti nezinu. Es neesmu, labi, davai netaisam milžu cīņu, taisam, es ņem kabālu. Lai man iet kabāls, paskatīsimies, ko viņš man atnesīs, man nav ne mazākās jausmas. Tāpēc, let's go kabālu. Nu ko, kabāls ir ieradies ar saviem asmeņiem, bet jā, tev bija šau, ja? Šaukāns vai totalkāns? Es vienmēr jums jau. Nē, tavs man liekas totals. Totals vai zilais bija total, jā, jā. Oh, nu okej, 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 okej. Nu davai, davai, paskatīsimies, ko mēs vispār jau varam uztaisīt. Jā, vo, tavam ir tas lielais. Vo, jā, jā, viņš ir ļoti spēcīgs. O, labi, o, labi, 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 o, o! Kādā veidā! Oh my god! Totals, jā, tev ir totals. Labi! Labi! Tev fatalinč jau? Oh! Fatalinč mūs nespēs glāt! Labi! Oh! Come on, wins! Let's go! Nebūs nekāds fatal Edi šeit. Vienkārši kabals mūs wins. A, tu zini, kas tev sakts ir? Tas ir tas, ka tev dzīvīgi tev lādē. Ja tu iestājies tajā. O, o, o! O, jā, jā! Nu, slimēt? O, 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 slimēt! Ej, tu man tur vēdru sagriez, vecīt, domini! Okei, fatalinč no slimēt! Ej, tu man tur pasaudzē pišķītīgi, tu jau man tā jau esi nogalinājis. Jā, Heidi! Ok, un vēl šītā, oh, prasli. Labi. Mierīgāk! Nē, vecīt, viņam ir spēcīgs sitiens. Ah, vai?
Go on finishing! 5-1! Let's go, boy! Un izbaudam Vitality! Slīme! 5-1! Sveicīgi! Un šeit jau parādās pavisam liels problēmas, Slīme. Nākošā zaude un šī spēle būs beigusies. Šī spēle jau ir zaudēs. Ko tu vēl runāt? Es nesaprotu. Oh, baby! Nu, okay, labi, davējam tālāk. 7. cīņa mūsējā. Rezultāts, kā jūs redzat, skatītāji, 5-1. Edīsim pavisam ļoti kritiskā situācijā. Burtiski viņam vajag uzvarēt visus pārējos mačus, lai būtu 5-5 un tad būtu fināla cīņa 11. Ja? Labi, karoča, ko es vēl neesmu ņēmis šodien? Man liekas, ka jāņem tā, tu močīsi Sub-Zero. Sub-Zero. Ejo, nu davai tad pret Sub-Zero, es pat nezinu, man jau gribētu uz Skorpionu, bet Skorpions ir jau ņemts šodien. Nu tad davai, izmēģināsim Shang-Sung. Oh my god. Shang-Sung, Edi, davai, let's go. Tā, nu ko, Skorpions. Nē, Sub-Zero. Sub-Zero. Un mans Shang-Sung. Pēd, tev liekas, ka pēdējais? Nē, man liekas, ka tu paņemsi, jo ar šito es esmu laikam divreiz tikai cīnījies. Man liekas, par bārži un tā viens pats mājās pamēģināt. Tāpēc, nu es ar viņu nemāku. Tu paskaties, ko tu māk! A, paskaties, ko mans māk? Mans izbārībā, pliks! Tā nav izbārīgi man nekāds šis ten. Paskaties, man izbār nekas nesanāk. Nē, kaut ko viņš arī māk. Nu, paskaties, labi. Es nesaprotu, kā tu to fucking dari, jā. Nē, tu man to galvu skaus, mierīgāk neielauz. Noķēr manu steitaliņu. Nu, šitas ir īzī, paskaties, nu. Shang-Sungs ir, nu, īstenībā, nē, viņš it kā ir labs, bet ar viņu ir jāmāk, saproti? Vai tas būs viss? Pīdā! Tas ir viss, okei! Būs tas kāds fatal blow! Kā var šitās? Shang-Sung wins first round, okei, Edi! Round 2, fight! Kur jau tu sataisies? Tu tur kaut kā višķiņ tā kā... Labi! Nē! Nē! Labi! Jā! Es izsūcu! Es pārēdžos pa tevim tagad! Tagad tikai! Jā! Jāāā! Shang-Sung! Let's go, boys! 6-1! Kur izbaudām Fatality, dāmas un kongi? Nu tagad, Edi, šī spēle tiešām ir beigusies. 6-1! Viss ielās ir boiņa, ir pabeigt, dargie skatītāji! Shang-Sung wins! Let's go! Nu ko, skatītāji? Kā jau jūs redzat, rezultāts ir viss 6-1, Edi, kā tu... bet man liekas, ka tu reāli paņemši šito. Es pirmoreiz mūžā spēlēju. Bet nu iepriekšējo Mortal Kombat tu šeit spēlējis. Stundu. Kādu stundu, vai? Come on. Man liekas, ka Edi būs grūtāk, bet nu okei, izskatījās, jā, okei, labi. Nu ko, skatītāji? Tāpēc tālāk. Nu, Edī, nu davai pāriesim pie daudz pozitīvāka vecīt. Nekā pozitīva nav. Kā nav pozitīva? Kā nav pozitīva? Skaties, Edī, man, kā jau tu varbūt esi zinājis, varbūt esi redzējis, kā jau visiem saviem ciemiņiem es dāvinu Mortal Kombat 11 krēklu. XL vecīt tev ir jādara, šitas. Lūdzu. Man vēl prasa nosauc, jā. Nu kādu jūs redzat, Edīs, tas milzīgs kā Shao Kahn, tu esi kā Shao Kahns īstenībā. Priekš tevīm divas uzlīmītas, re, kur Mortal Kombat 11, redz, viena un otrā, iedos vienu Annai, un vienu pats sev uzlīmēt, uz nezinu, kaut kur.
Uz Playstationiem vai kaut kur tādā veidā. Domāju, kaut kur aizskāpju. Aizskāpju. Neatcerētoši. Tā jau mēs teicām, kad zaudētājiem, nu jūs esat redzējuši, man liekas, jau trīs epizodes manā kanālā, zaudētājiem jāizpilda sots. Nu un kāds būs sots? Mums būs tāds, mīļie skatītāji, vaska strēmelītes, jeb kā vaska, nu karoča, spalva norāvējs, jā? Re, kur mēs esam iegādājušies veikalā, va šitādas ten vaska strēmelītes, un zaudētājam, šoreiz slimedam, mēs līmēsim uz kājas, tur, kur ir ļoti daudz spalvas, attiecīgi šeit uz stilba, jā, tas ir stilps, jā, es nezinu, tas jā, ir, jā. Tas ir stilps, jā. Nu, vot, uz stilbu uzlīmēsim vienu plāksnīti, nu, to es šeit līmēšu slimedam, jā. Šādu burvīgu vaska strēmelīti un raušu nost, un tad ēdīs varēs izjust to, ko parasti meitenes izjūt, jā, kad iet uz vaksācijām. Tāpēc, nu, ko ēdī, vai tu esi gatavs izjust? Ai, ka tev tās spalvas sāpēs iekārši, ahā! Tāpēc let's go! Rīkst noskūt un tad... Nē, mēs rausim visu šo stilbiņu noplēdīsim viņam. Tāpēc ejam soda izpildē, let's go! Lūk, kur mēs jau esam soda izpildē, Edijs, lūk, jau mums paskatieties, jau kāds sagatavojies, Edij, vai tu esi gatavs? Vīt plāksnītes ir sagatavotas, tagad ķersimies klāt. Oh, let's go! Načur parād! Parād mums pasies, kāda Edijam smūka kāja ir, ja? Noaugusi, apaugusi, ja? Lietā šī burvīgā plāksnīte vienkārši Edij. Pirmo reizi mūžā kaut ko tādu dar, ja? Jā. O, plēšam vaļā. O, viss vaskiņā, ja? Tā, izmantosim vienu strēmelīti, ja? Tā, nu davai, Edij. Let's go. Līmējam virsū šeit tiešā. Jā. Oooo! Rītīgi uzkarsējam tāto kājiņu, paskatieties! Oooo! Visas šīs spalvas drīz lidos nos, būs tāds pliks plekīts, es arī īsmā, ka sanāks! Tu esi gatavs? Es ceru, ka nesanāks! Nu, davai! Oooo! Šitā būs labi, ja? Es nezinu, būs labi vai ne? Es domāju, ka būs labi. Viņš ir piekalts, Dievs. Es domāju, es jūtu, jā, ka viņš ir piekalts. It kā tu jūti, ka ir piekalts, jā? Es domāju, ka ir ļoti piekalts, jā. Nu, davai, ja tu jūti, tad let's go. Nu, ko? Uz 3, 2, 1, edīm. Let's go. 3, 2, skaties šeit, rādi šeit. Un... Paskaties, viss spalvās, parādžēt! Pliks, oh my god, Edij, bļoģ! Nesap! Sāp! Ielās būs boiņa, let's go! Nevajag ātro, palīdzi visam! Viskārtībā, nevajag šeit traki, nā! Šoreiz nav tik traki, jā? Ok, nu superīgi, paskatieties, kāds smūks tāds! Viss spalviņās vienkārši, wow! Tas ir pretī! Nu neko, tāpēc jau, dargie skatītāji, paldies, ka noskatījāties šo videoklipu, protams, iespiežam like pogas, protams, viss dodieties descriptionā, ir linki uz Slimeda YouTube kanālu, uz Instagram, obligāti ieķikojam, piesakojam, un jā, Slimed, paldies par spēli, bija prieks! Jā. Tāpēc, nu žāl, ka tā sanāca, bet nu neko darīt. Prieks papasti, jā. Jā, tāpēc jā, davai, mīļie skatītāji, lai jums veicās līdz nākošai reizei. Jūdāns TV!